Re, viss ēters ir te! Energoresursu krīze jau pirms Krievijas izraisītā kara Ukrainā pašmāju uzņēmējdarbībai solīja grūtus laikus. Augsto izmaksu dēļ. Arī jaunākās prognozes liecina gan par augstāku inflāciju, gan arī zemāku ekonomikas izaugsmi, nekā bija plānots. Tagad tam klāt nākusi arī nestabila drošības situācija. Kāda rīcība no Latvijas politikas veidotājiem sagaida pašmāju uzņēmēji, lai pārorientētos sankcijām pakļautā un būtiski izmainītā tirgus apstākļos? Par to mēs šorīt izvaicāsim Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras vadītāja Gara Rostovski. Labrīt. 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 Kardarbība Ukrainā, diemžēl nerimst un ir iespēja, ka kaujas būs vēl sīvākas noteiktos reģionos austrumos. Kā jūs pats skatāties uz procesu, kas acīm redzam, ietekmē un ietekmēs ne tikai ekonomiku, cilvēku psiholoģiju, bet kā redzam arī cilvēciskās attiecības, tikpat labi sadzīvu un beigās pārliecību par drošību uzņēmējiem tikpat labi. Nu jā, viss jau ir savstarpēji saistīts un arī salīdzināms. Es domāju, ka ar visu to ekonomiku un sadzīvu un vispār jau mēs galā tiksim. Galvenais, lai neievazājās šeit karš un lai rietumu civilizācija, lai pasauli izdara visu, lai karu apturētu, jo tas ir pats galvenais. Protams, tas viss rada neērtības un, nu, tiksim, ja mēs skatāmies jau tīri pa Latviju, tad bija tas posms pirms gadiem 15, kad tā sasaiste Krievija bija daudz lielāka un tad bija tas kritiens daudz lielāks. Šobrīd pirms kara eksporta apjoms uz Krieviju bija kaut kādi 7%, uz Baltkrieviju tur nepilns 1%. Tā apmaiņa tirdzniecības bija kaut kādi nepilni 3 miljārdi. Līdz ar to jāsaka tā, ka, protams, tiem uzņēmiem, kam bija lielas ekspozīcijas ar Krieviju, nu, tur ir problēmas. Bet kopumā ekonomikai, tieši kopumā ņemot, nu, nav tik traki. Jā. Un, protams, ir tās nozeres. Nu, jūs jau minējāt enerģētikas, skaidrs, ka mums energoresursi no Krievijas nāca, tad ir virkni piegādes, metāls, minerāli mēsli. Un ir konkrētas nozeres, kas nu, tiek skartas. Jā. Bet nu, esot tādā ciešā miedarbībā ar kolēģiem uzņēmējiem, es pateikšu tā, ka ir noskaņojums ļoti patriotisks, cilvēki saprot situāciju. Pārorientējās, cik var, bez tā viss, protams, ir milzīgs atbalsts arī Ukrainai visādā veidā, tagad izmantojot iespējas arī šeit vēlreiz ir pateikt visiem cilvēkiem, uzņēmējiem, visiem virsiem sirsnīgs paldies par to, ko mēs piegādājam Ukrainai, kā mēs sadarbojamies, ko uzņemam bēgļus. Jā, arī Ziedot LV vadītāji atzīmēja uzņēmējiem mieram, organizācija sadarbība ar uzņēmējiem ļoti plaša, un tiešām tas ir ārkārtīgi nozīmīgi. Jūs sakat, ļoti patriotisks noskaņojums, un tas, protams, ir ļoti nozīmīgi šajā sarežģītajā situācijā, bet tomēr mazliet par tām niansēm parunāsim. Eksports, protams, ir viena lieta. Otrs ir piegādes ķēdes izmaksas, kas rodas šeit. Energoresursu sadārdzinājums. Gāze, Krievijas gāze, mūs arī nu, mērķis kļūt neatkarīgiem no Krievijas gāzes, bet, protams, jautājums, cik ātri, ko tas viss maksā, un vai šī principialitāte, nu, beigās, vai nesanāk tā, ka tas kaitējums Krievijai atsakoties no gāzes varētu būt mazāks nekā kaitējums, ko nodaram paši sev? Nu, jā, es varbūt neesmu tādā veidā makroeksperts, bet, nu, ja mēs tomēr paskatāmies objektīvi. Protams, ka Latvija, nu, kā viens neliels elements, neizšķir tā konceptuāli, bet tas ir tāds vairāk, nu, gan simbolisks, gan tas moments, jo it kā mēs sakam, no katra viena mums nekas nav atkarīgs, bet ja katrs mēs to roku pieliekam, tad tas nostrādā, jo, nu, teiksim, Eiropas līmenī, ja apmēram pa miljārdu mēs dienā pērkam energoresursus, faktiski tas resurs iet karadarbību, asins izliešanai, līdz ar to, un esot arī ciešā sakarā ar savu kolēģi, mums apcīt vakar bija Jura Čambers sēdi, kas ir Eiropas kamera apvienība, piedalījās arī mans kolēģis Ukrainas kameras prezidents ar ļoti emocionālu uzstāšanos, un tas vēstījums bija ļoti skaidrs tieši tajā sakarā, nu, kad nu, Ukrainā līst asinis, kas tur viss tas šausmas notiek un tiek pirks tas viss. Jā. Līdz ar to, nu, es domāju, ka tomēr mums ir jādara tā, ka mums arī tādā vidē ilgtermiņā mums ir jāpārorientējās, jā, un jābūt gataviem. Es tas ir tāds moments emocionāls, jā, protams, pragmatiski to darot, jā, un bet tomēr tā pārorientācija ir jātaisa. Tas, kas ir jādara, protams, un es arī aicinu šeit cilvēks, tas neskaidrības laiks ir priekšā, vienkārši dotā brīdī to, ko, teiksim, tā prognozē tur Latvijas banka, kad inflācija būs ap 10%, jā, kas ir nepatīkami, bet nav traģiski, ekonomika viņa bremzēsies, jā, bet tomēr izaugsme maza būs. Bet tas, kas ir cilvēkiem jāpadomā, kad arī tajos savos tēriņos, nu, vienkārši ir, nu, kas saka, varbūt liekas resursi jāpietur, jo tiešām, nu, tas
procesam turpinoties, tās cenas ticam augsts un jā, jābūt gataviem. Jā, ir jau cilvēkam ir... to lieko resursu vienkārši pietrūkst. Ir jau cilvēkam to lieko resursu īstenībā. Nē, nu, mans ko pieturēt tā ikdienas vajadzībā. Redz, to, ko mēs tomēr redzējām, un tie arī ir banku dati, kad uzkrājumi kopumā cilvēkiem būtiski palielinājās, bet, protams, ir atsevišķas sabiedrības grupas, un ar tām grupām, kurām ir grūtāk, tām, protams, mums visiem kopā būs jāstrādā un jāatbalsta. Starp citu, runājot par strādāšanu kopā, arī par atbalstīšanu tiem cilvēkiem, kam ir grūtāk, skaidrs, ka tie ir cilvēki, kas saņem mazāku atalgojumu. Vai šobrīd Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras biedru starpā tiek runāts, ka, nu, piemēram, uzņēmēji būtu gatavi brīvprātīgi paši no savas labas gribas paaugstināt saviem zemu atalgotajiem darbiniekiem algas, nu, par kaut kādu vismaz inflācijas koeficientu. Vai tas vispār reāli šobrīd? Nu, es domāju, ka tas ir reāli, un, bet nu, tur jāskatās ir no uzņēmuma uz uzņēmumu, ja, jo nu, vienkārši ir uzņēmumi, kuriem šobrīd arī ir jāizdzīvo, tur nav stāsts. Savādiet, nav jau stāsts, kad kāds uzņēmējs negrib cilvēkam samaksāt lielāku algu. Tas ir jautājums par to spēju samaksāt. Ja. Bet tā ir tāda pašāka diskusija. Cik uzņēmums ir produktīvs, kādu preci pakalpojumu ražo, vai ir tā spēja? Par nekādu konkrētu runu nav. Nē, te mēs varam runāt uzņēmumu. Tas, kas šobrīd notiek, tāpatās it kā inerces spēks savā ziņā turpinās spiediens uz algu palielinājumu, bet to, ko mēs redzam, nu, daudzās nozarēs jau būs vispār problemātika, tāpēc, ka nu, ir noteikti kaut kāda sabremzēšanās. Nu, tāpatās tā turbulence ar kaut kādām tur metāla piegādēm. Nu, tur, jo nu, daudz uzņēmēji vienkārši risina šos te, nu, izdzīvošanas vai nu, teiksim, krīzes pārvaršanas elements. Tā kā tas tad nav tāds viens vesels. Tā lieta ir ļoti sarežģīta. Man arī šeit sēžot, nu, respektīvi tā situācija attīstās tik strauji, kad nu, tā informācija pienāk ļoti liela apjomā, un tu var tikai tādas lielas lietas nu, tā kā konstatēt, apmēram tās tendences. Bet es vēlreiz saku, nu, tā runājot ar cilvēkiem daudziem ir šīs problēmas, bet nu, uzņēmēji risina viņas jau un tādā veidā. Nu, tas, jūs kaut ko varat, nu, atkal, protams, tā vairāk zīlēšana iznāk prognozēt par to, kā uzņēmēja darbība varēs tikt galā Latvijas līdz rudenī pašā. Vai tas skats uz nākotni, kas tik ļoti svarīgs, kā mēs zinām, biznesa plānošanai, arī par nodokļu sistēmu esam daudz kārt par šīm izmaiņām runājuši. Vai šobrīd pie tik straujām dinamiskām izmaiņām nu, var kaut ko uz priekšu? Nu, to, ko es redzu, teiksim, ja mēs runājam kaut par tā pašu metālu, nu, tiek sameklēti citi piegādātāji, tas prasa kaut kādu laiku, bet es neesmu redzējis tur uzņēmēja acīs tādu bezcerību, tur lietas notiek. Lauksaimniecībā minerāli. Lauksaimniecībā tur varbūt tās sajūtas ir bišķiņ sarežģītākas, jā, bet nu tāpatās, nu cilvēki strādā, jo nu pasaulē jau tās lietas ir vienkārši tas prasa laiku. Man godīgi sakot, vairāk satrauc divas lietas, tieši tā, visu tā gatavība energo resursu, gatavība nākamajai ziemai, tā var teikt, un otrs ir tas cenu kāpums un gatavība, restīvi, tas vēlēšana laiks nāk iekšā, nu gatavība, nu tā kā konstatēt, ja kaut kādām grupām vajadzēs to atbalstu arī viņiem piegādāt. Nu, ne, jo, tas ir skaidrs, ka tas, būs grupas, jo, tad vajadzēs. Jā, jo es tomēr, šis nav laiks, kad gribās kritizēt, bet, nu, jā, tā diplomātiski izsakoties arī šī periodā tā sadarbība ar valdību vai ar varu varēja būt labāka. Sarunas noslēgumā trīs konkrēti punkti, ko uzņēmēji sagaida no politikas veidotājiem, kas šobrīd ir pats svarīgākais, lai nu pēc iespējas tomēr stabilizētu to situāciju, kas lielā mērā nav atkarīga no mums, bet no ārējiem faktoriem. Un laikus jau tagad, jau šodien. Sadarbību, profesionālu darbību un ātru lēmumu pieņemšanu.